Starp vairāk nekā 30 oligarhiem, kas kara pirmajā dienā bija Kremlī tikties ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu, bija arī Dmitrijs Mazepins, Andrejs Bokarevs un Aleksejs Mordašovs. Viņiem ir ciešas biznesa saites ar Latviju. Apgrozījuma ziņā lielākie Krievijas oligarhu uzņēmumi Latvijā caur citu uzņēmumu ķēdi pieder Mazepinam. Pēc Lursofta datiem ķīmisko vielu vairumtirgotāju kompānijas Ural-Kali Trading, Ural-Chem Trading un kravu pārkraušanas kompānija Ventomanioks, kura daļās caur citiem uzņēmumiem atrodams arī ar Aivara Lemberga ģimene saistītais Jānis Austriņš, 2020. Gadā šeit kopā apgrozīja 2 miljardus eiro. Mazepina vietējās biznesa saites ved arī Aināra Šlesera un Andras Čēles virzienā. Ar viņu ģimenēm saistītajai Rīgas tirdzniecības ostai un Mazepinam kopīgi pieder pārkraušanas kompānija Riga Fertilizer Terminal. Mazepina saistība ar Kremli un sadarbības turpināšanu tirdzniecības ostā šobrīd atsakās vērtēt. Viss kaut ko mēs esam domājuši. Nu, paskatieties, tur strādā vairāk cinti cilvēku, vai ne? Jā. Otrkārt, mēs neesam vadošais partners, viņi ir vadošais partners. Ja? Tātad nu, mēs esam mazliet tā kā pasīvā, ja ne dikti pasīvā lomā. Tur, ja? Lēmumu par aizvērt, neaizvērt, tas ir regulēt, kā to dara. Kā mēs varam, teiksim, aizvērt būdami mazākumu akcionāru. Pavisam nesen, šogad janvārī, Mazepins bija arī divpusējā sarunā ar Putinu, par ko ziņots arī viņu uzņēmumu mājaslapās. Saišu ar Putinu dēļ arī pirmās formulas komanda Haas atteicās no Mazepinam piedarošā Ural-Kali kā sponsoru logo uz apģērbu un mašīnām, un tika apšaubītas viņa dēla, kas ir šīs komandas braucējs, iespējas piedalīties formulas 1 sacensībās. Arī neviens no šiem faktoriem nesot pamats Latvijas sadarbības partnerim situāciju pārvērtēt, jo biznesā esot citi principi un Mazepina vārdu starp sankcionētajiem nebija. Ja nav sankciju sarakstā, es domāju, tas tāds viegls lēmums uzreiz vairākiem simtiem cilvēku pateikt. Nu, ziniet, viņš bija sarunā kaut kādā, ja, kuru es pats neesmu skatījies, ja, jo viss tad neizsikos visam līdz. Un tāpēc mēs varam visu ciet. Ainars Šlesers 4. Kara dienā publicētajā sarunā ar savu partijas biedreni Līgu Krapāni, vērtējot kara ieteikmi uz biznesu ar Krieviju, norādīja, ka sankciju gadījumā biznesu ar sankcionētajiem jāpārtrauc, taču līdzinājā sadarbībā problēmas neredz. Ar Krieviju vajag sadarboties, bet mana izvēle ir, es esmu vienmēr bijis par Eiropu, par Eiropas vērtībām, bet tas, ka Krievija mums ir kaimiņš, nu ko? Ir jāsadzīvo arī vienu kaimiņu, bet, kā jau es teicu, šis karš situācija ir izmainījis, un šodien ir ļoti daudz uzņēmumi, kuri nodarbojas ar biznesu Krievijā, viņi nezin, kas notiks. Kad 28. Februārī izziņoja sankcijas pret 26 personām, lielākoties oligarhiem, Mazepina vārda tajās tiešām nebija. Sankciju sarakstā vēl šonedēļ nebija arī Andreja Bokareva, kurš kopā ar vēl vienu ietekmīgu Krievijas oligarhu Iskanderu Mahmūdovu kopš pērnā gada māja savukārt ir Rīgas elektromašīnu būvis rūpnīcas patiesie labumu guvēji. Rūpnīcā Latvijas televīzijai apliecināja, ka tā turpina strādāt bez izmaiņām. Uzņēmums ar gandrīz 800 darbiniekiem 2020. Gadā apgrozīja 68,5 miljonus eiro. Sev veltītajā dokumentālajā filmā tas lepojās, kā apgādā Krievijas tirgu. Mūsu uzņēmums ir monopolists vilcieniem domātā elektroaprīkojuma piegādē Krievijai. Bokarevs un Mahmūdovs Latvijā uzmanību gan vairāk izpelnījušies ar to, ka neraugoties uz saistību ar Kalāšņikova ieroču ražotni Krievijā, viņiem caur vairākiem uzņēmumiem piedrošā Tveras rūpnīca Latvijā tika izraudzīta gan kā tramvaju piegādātāja Daugavpilī, gan vilcienu vagonu ražotāja reisam Rīga-Maskava. 2018. Gadā ASV gan Bokarevu, gan Mahmūdovu iekļāva Putinam tuvo oligarhu sarakstā, kas varētu tikt pakļauti sankcijām. Un jau pēc tam viņi ieguva kontroli Rīgas elektromašīnu būvs rūpnīcā, kam atļauju deva Latvijas Finanšu un Kapitāla tirgus komisija. Finanšu un Kapitāla tirgus komisija 10 darba dienu laikā pārbauda, vai visi iesniegtie dokumenti ir sagatavoti atbilstoši likumprasībām, pārliecinās, ka cena par kādu tiks atpirktas akcijas ir taisnīga un noteikti atbilstoši likumprasībām, kā arī pārbauda naudas līdzekļu pietiekamību akciju atpirkumam. Noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas novēršanas un sankciju riska jautājumi tiek vērtēti kredītiestādēs, kas nodrošina darījumu veikšanu.
Latvijas labvēlību līdz šim baudīja arī trešais minētais Putina viesis Aleksejs Mordašovs, metāla apstrādes uzņēmuma Severstaļ patiesais labuma guvējs. Arī Severstaļ ir starp lielākajiem Krievijas uzņēmumiem Latvijā ar vairāk nekā 700 miljonu apgrozījumu 2020. Gadā un vairāk nekā 200 darbinieku. Viņam te pieder arī tūrisma uzņēmums TT Baltics kā tūraparātora TUI franšīze. Mordašovs gan sankcijās tika ielikts līdz ar Krievijas uzbrukumu Ukrainā. Viņš pats gan nesot sapratis, kāpēc tā. Mordašova teikto šonadēļ citēja Krievijas ziņu aģentūra TASS. Man nav absolūti nekāda sakara ar pašreizējās ģeopolitiskās spriedzes rašanos un es nesaprotu, kāpēc Eiropas Savienība man ir noteikusi sankcijas. Es ļoti ilgu laiku esmu iesaistījies ekonomiskās, kultūras un humanitārās sadarbības attīstīšanā ar daudzām Eiropas valstīm un nesaprotu, kā šīs sankcijas pret mani veicinās šausminošā konflikta atrisināšanu Ukrainā. Tikmēr Eiropas Savienība norāda, ka Mordašovs ar savu līdzdalību ir atbildīgs par Ukrainas teritoriālās integritātes un neatkarības graušanu. Viņa uzņēmums Sever Group ir bankrasija akcionārs, kas ir atvērusi filiāles visā Krimā un Sevastopolē, nostiprinot to integrāciju Krievijas federācijā. Turklāt Sever Group ir ievērojama līdzdalība National Media Group, kas kontrolē televīzijas stācijas, kas aktīvi atbalsta Krievijas valdības politiku Ukrainas destabilizēšanai. Jebkura investīcija, tas pirmā kārta ekonomika, tā ir... Tikmēr Latvija Mordašovu līdz šim uzlūkojusi kā nozīmīgi investoru. Pirms 8 gadiem jaunas rūpnīcas iekārtas atklāšanu ar savu klātbūtni pagodināja gan toreizējais ekonomikas ministrs, gan Krievijas vēstnieks. Tas ir ļoti labs piemērs Latvijas un Krievijas biznesa sadarbībai. Gadu iepriekš 2013. Gadā Mordašovs no prezidenta Andra Bērziņa rokām jau bija saņēmis valsts apbalvojumu – atzinības krustu. Kad nedēļas sākumā Ordaņa kapituls pieņēma lēmumu par valsts apbalvojuma atņemšanu Piotram Avenam, Mordašova apbalvojums pat netika apspriests. Un tikai pēc de facto intereses prezidenta kancelējā šonadēļ norādīja, ka par to lems Ordaņa kapitula sēdē, kuras norises laiks uz to brīdi vēl nebija zināms. Kāpēc sankcijas ir piemērotas Mordašovam, bet nav Mazepinam un Bokarevam, šobrīd nav skaidrs. Tas gan nenozīmē, ka jauni vārdi sankciju sarakstos neparādīsies. Kas attiecās uz tālākiem soļiem, tad neizslēdzu, ka gatavojot arī varbūt kādus citus lēmumus, un tie, visticamāk, tiks gatavot, būs arī vēl jauni vārdi.